Bet jau vairāk kārt, protams, esam pieminējuši to, ka vakar Latvijā piedzīvota līdz šim siltākā šī gada diena, bet vai aizvadītā nakts ir kļuvusi par siltāko Latvijas vēsturē? Un vai karstums Latvijā, cik pēkšņi ieradies, tik strauji arī izbeigsies? Par laikapstākļiem arī šajā nedēļā turpmāk runāsim ar kolēģi Tomu Brīci. Labrīt. Labrīt vēlreiz. Kā pat ietiņu viss gāja? Tiešām kā prognozēts. Tu biji pats stāstījis, ka no rīta vēl būs Kurzemē mākonīši, tad strauji uznāks tāds cepiens, latviski sakot, ap svelmi. Nu, tiešām viss tā arī piepildījās. Tik stabila prognoze, man liekas, pat nu, tā kā retums. Gadīt. Jā. Šis karstums nāca tā kā tāds ceļa rullis. Tur nebija daudz variantu, ka tas varētu kaut kā citādi beigās aiziet garām. Kā tas mēdz dažkārt būt, kad soli siltāku laiku, un tad beigās nu, tāds nekāds. Šoreiz siltums faktiski neveidojās pie mums uz vietas, bet ienāca. Un tas bija ļoti plaši, gaismas plaši un karsti. Un lūk, tad arī jaunais siltākās nakts rekords. Limbažu novada Skulta tā ir, kur temperatūra nav noslīdējusi zemāk par 25,6 grādiem. Rīgā minimālā temperatūra bija 25,1 grāds. Iepriekšējais rekords, un te ir atkal jāsaka, ka rietumvalstīs kolēģi mēdz teikt pulverizēts iepriekšējais rekords. Tik ļoti pārspēts 24,2 grādi parasti šādus absolūtos siltuma karstuma rekordus pārspēja par grādu desmit daļām par tādiem maziem solīšiem. Šoreiz tātad par 1,4 grādiem uzreiz ir lēciens. Augstākā vieta šonakt bija Kolka ar 19,1 grādu, kas, man liekas, arī ir ļoti, ļoti tveicīga. Salti, jā. 19 grādi. Bet tas augstums nav nekur tālu, jau tepat no rietumiem mums tuvojās. Parunāsim arī par to, bet vēl par karstumu, tātad es saprotu, ka vakar maksimālā temperatūra dienā bija 32,8 grādi. Šodien vietām vēl tiek prognozēta 33. Cik liela ir tā iespējamība, ka, ja tieši par dienu runājam, tad karstākā diena varētu būt šodien? Jā, karstāko nakti mēs droši varam jau kronēt. Oficiāli paziņot. Jā, bet grūti saprast, vai vakardiena bija šīs vasaras karstākā diena vai ne, jo šobrīd izskatās Ainaži, Salacgrīva, Rūjiena, Vidzemes, Ziemeļrietumu gals varētu trāpīt vēl par kādu grādu desmit daļu vairāk nekā vakar bija Zemgalē. Skaidrs, ka Kurzemniekiem arī Zemgalē siltākā gada diena ir aiz muguras. Tur vairs nav jautājumu. Bez šī maģiskā vārdiņa salikam līdz šim, kā tu vari sakt? Es domāju, ka jā, jo tomēr nākamā nedēļa, šī nedēļa būs ar pavēsu laiku un pēc tam tur arī. Nu, pie 30 grādiem, es domāju, mēs vēl kādu reizi augustā varēsim tikt, bet vismaz šī nedēļa neko tādu nerāda. Vēl nākamā lieta, kas ir būtiska tieši par šodienu, ir spēcīgie negaisi. Un, ja citkārt arī brīdinājumi par stipriem negaisiem, nu, tā iespējamība un risks nav tik liels, tad šoreiz tas galvenais iemesls ir ne tikai karstums, bet tas, ka ir vējains, jau uz darbu braucot varēja just arī, ka bez visa negaisa ir stiprs vējš, un turklāt tas dienas gaitā mainīs virzienu, un brīdī, kad uz tādu karstas gaismas ieplūst augstums, vējš jau tā ir stiprs, turklāt tas mainīs virzienu tagad ar dienvidu austrumu, dienvidu, no Kurzemes iegriezīsies no dienvidu rietumiem. Tie ir izcili apstākļi, lai negaisa mākoņos veidotos triecienvētra, tas ir tas, kad nāk nu, tādā frontē liels negaisa mākonis un pēkšņi ļoti stipras brāzmas, to sauc par triecienvētru. Otra lieta ir virpuļviesuļi. Arī to risks šodien ir augsts un, protams, tad ir liela krusa, kuras galvenais arī tas apstākls, lai tā rastos, ir stipras vējš, kas neļauj lietumu uzreiz nolīt lejā negaisa laikā. Stipras brāzmas to uzpūš augšā, kur tas atkal sasalst ledus. Klucītī, mēģina krist lejā, tam atkal kondensējas apkārt ūdens slānītes, atkal to uzpūš augšā, kamēr tas krustas grauds izaug tik liels, nu, ka vējš vairs to nevar uzpūst atpakaļ un tas gāžas lejā. Un jo vējš ir stiprāks, jo šie cikli atkārtojas vairākas reizes un krustas grauds izaug lielāks. Un šodien iespējamība uz lielgraudu krusu ir augsta. Un, protams, stipras lietas, ko jau iepriekšējās dienās Liepājnieki ļoti labi redzēja un piedzīvoja gan festivāla apmeklētāji, kas pamodās peļķēs, gan pilsētas ielas, kas pārvērtās par upēm. Arī šodien vietām 30-40 litru ūdens uz kvadrātmetru nolīst burtiski stundas, varbūt 2 stundu laikā. Pilsētās tas pavisam droši nozīmē ielu aplūšana. Bet, kas svarīgākais, lai nav tā, ka atkal cilvēks saka, nu, kur tad tas negaiss bija un palika, pie manis neuznāca, nav runa, ka visā Latvijā būs stihija. Lielākajā pārliet
pārliecinoši. Lielākajā valsts daļā karstums beigsies ar uznāks lietus, varbūt norībinās pērkons, bet brīdinājumi tiek izplatīti, jo tas risks tomēr ir augsts, ka atsevišķās vietās tas būs. Un visticamāk, ka jau šovakar ziņās es rādīšu rīt kolēģi Ilze noteikti jums rādīs, kur Latvijā ir bijušas stihijas, tādas pavisam noteikti būs, tā ka jābūt uzmanīgiem. Un atgādinu, ka tā kā Latvijā spēcīgi negaiss tomēr nav ļoti bieži, cilvēki dažkārt nezin īsti, kā uzvesties, piemēram, ja tuvojas spēcīga vētra virpuļviesuls, tad noteikti nevajag stāvēt pie loga, jāatrodas telpās, labāk tālāk no loga, iebraucot ar mašīnu, pārsteidz negaiss, tad jānostājas ceļa malā, prom no jebkā, kas var uzgāzties virsū, ko var uzpūst vēju virsū. Rietumvalstīs, kur bieži virpuļviesuļi zem tiltiem mēdz apstāties automašīnas. Nu, Latvijā ceļu satiksmes noteikumi daudziet neļauj stāvēt zem tiltiem, bet tādā ekstrēmā situācijā varbūt arī tas ir variants. Nu, un tad turpmāk šonedēļ atgriezīsimies pakāpeniski pie tā režīma, kāds bija pagājušajā darba nedēļā. Bieži uzlīst temperatūra tā 18-24 grādiem. Izņēmums vēl arī rītdien būs izcili vēsi, īpaši pēc šī karstuma 16 grādi Kurzemē. Tas, es domāju, rudenīgas sajūtas parādīs. Par 10 grādiem augstāks nekā nakts. jā, par 10 grādiem augstāks nekā nakts rudenīgas sajūtas parādīsies. Bet joprojām, saku, vasaru pilnībā norakstīt nevar. Vēl augusta otrā puse pagājušajā gadā vasaras karstākās dienas bija ap 20. augustu. Tā ka vēl tie 30 grādi kaut kur tuvu tam noteikti mēs vēl šogad dabūsim. Labi. Paldies. Skaidrs. Paldies. Pilnīgi. Klausījos, kā bērns ar pavērtu muci, kā vectēva pasakas. Par krustas graudiņu kā veidojās. Pasakas, tie tomēr brīdinājumi. Vairāk īsti, neši par to tēlainību, kā tu krustas graudiņu ceļu raksturoji. Brīnišķīgi. Paldies.